Lūdzu. Neizslēdzās. Nē, bet man tā jāgriež. Nē, tagad. Jāredz. Tagad nāc, mammiņa, es tev pagaidu. Tagad tu visi pacelšu uz augšu un tad tu varēsi. Uzmanies, ka tu nepakrūti. Tad viņš filmēs un es iešu. Ko safilmēs? Un tās algs, nē, kā šito? Lazda. Kā? Lazda, jā, lazda. Uz augšu un būs rieksti nākur. Nē, šogad. Tik tumšā vietā, diez vai. Nu, redzēsim. Nu, te būs tāds kišmiš, jo viņš trīs, nu, pa labi, pa kreisi. Man tagad parāda galviņu. Jā. Un es tūlāk gribu vēl? Tūlāk nājā. Te ir ūdens, viņš viņu pacēlies. Kaut kur te viņš tiek iekšā, jo viņš vakar bija mazāks. Jā. Nenāc tik tu. Nē, es gribu. Te ir ļoti slidens. Nē, es gribu ūdeni. Kaut kāju un ūdeni. Es mums uz augšu pacēlšu un tad uz leju palaidīšu. Galvenais tas skaisto dīķīti uzfilmē. Jā, dīķīts redzams. Es to balto ūdenti nāk iekšā. Ar visām lapiņām. Bet es ir mēslēts. Ļoti labi. Nu, mēs vēl slikti jau ieskrien. Tu nevajag ņemt nost, tu tieši uz zāks. Vēl cik smuks ūdenti. Jā. Nu, tu tieši vajag uz zārzu. Mēslēju nevajag. Es pārbaudu, lai tur tāds kukainis nav man jānes apakaļ. Paskaties. Jo te citreiz tāds... Paskaties. Te tāds viens liels kukainis ir, kas tur dzīvo. Un es citreiz pēdējo paini nesu un kukainis man iečāja. Mm-hmm. Tad man jānes kukainis apakaļ uz dīķi. Paņem uzfilmē to zirgu, kas nāk balto. Kur? Jā. Nu, kaut kas pa daudz, kaut kas pa maz. Kustīnē. Neiznāk zirgu. Dabūj? Nu, protams, ka dabūj. Nu, tas ļoti labi. Viss kā vajag. Jā, ir. Jā. Viss kā... Nu, bet tu kāpēc tagad nefilmē? O, filmēšu. Jā. Es pakaļ tavam kājam. Interesanta filma būs. Tavas kājas kāp augšā, bez galvas. Un bez miesas. Nē, viss bija labi. Pagaid, es pabeigšu. bija galva, to nepaspēja pabeigt, kam es nesāktu darboties. Nē, nu viss kārtībā. Nu jā, paspēja. Es domāju, ka tev iedomājā. Nekas tu nav. Tikai kāja. Nu, es filmēju kājas. No sākuma ilgi. Laikam minūtiņu. Neko neredzu. Nu, pacel augšā, lai var redzēt mani. Neko neredzu. Kas tur pa nelabumu? Laikam pa daudz pacels. Bet es tevi neredzu. Es tevi neredzu. Tu neesi te. Cik es ņemu. O, beidzot parādījās. beidzot parādījās kadrāri.
Pati trīcu, šitais trīcu. Pacel uz augšu, viņš nav. Es sevi redzu vairāk neko neredzu. Ah, tagad bija. Tas ir atspulks, mamiņa. Nu, jā, un vairāk neko. Nu. Tā, jā, ļoti labi. Nu, tu man te neesi, mīļā. Tikai es. Nāc, nāc, es jau tikai spoguļā tēls tevi. Nu, jā, bet es... Nu, jā, bet nekā tur neredz. Es tik savu cepuļu un sevi redzu, tevi neredzu. Bet viņš filmē, nav prāk. Pagriez to kameru. Nu, viņš spīd man tikai. Tevi nemaz neredzu, tikai sevi atspulgu, kā tu saki, un viss. Nu, var tur redzēt, vienīgi es tur... Tur tas ir otrs puķis, lai sauli nav jūs. Nē, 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 viņš labi tagad kā pudeli pildās filmē. Nu, tu taču saki, ka tu neko neredzi, nu. Jā, tagad redz. Tāpēc tas saulēns tādas, tāpēc kaut ko var redzēt. Izlīdusi. Nē, būs pupari. Skaties, pirmā pupiņa uzfilmēja. Neku otrā lien ārā. Neku nāk. Ņem filmēt. Četas. Ienāks apkārt. Es esmu ļoti daudz filmēt. Ā, apkārt sauli būs virsū, nevajag. Tagad tu ēnu uztais. Bet sauli nevajag. Neku pirmā pupiņa. Kas tāds raibas pupiņas mazīgs? Ņem lūdzu, es tevi nedošu. Es tiešām nenāk. Šito ne. Nu, ļoti neredzu. Labi tev viss ir, ko tu? Es tikko neredzu. Nu, un tad? Nekas? Es vienmēr redzēt un kontrolēt to, ko es daru kādre. Teiku, mēs viņu višķiņu daudz filmiņas. Atbrīvosim. Nu, viņš laimīgs ir. Lūdzu, apakaļ. Es tikai savu atspulgu redzu, neko vairāk. Nezinu. Es zinu. Arī viens lien ārā. Es domāju, ka es nekā. Es nebiju pārliecināts, ka tās pupiņas ir auglīgas, jo viņš man notāvēja. Šitās pupiņas es dabūju ikšķilē. Jā, kad? No šķirņu. Labi, es tagad runāju. Jā. Šitās pupiņas es dabūju ikšķilē no šķirņu labātāju bibliotēkas. Iedomājies? Vērsu. Un viņas ir tādas maziņas naga lielumā. Un daudz. Un brūn, balts, tāds pleķēns, tā kā meldbaltās govis. Ļoti skaidrs. Es viņu dabūju jau trīs ir apakaļ, un man viņa stāvē makā. Un es nebiju pārliecināts, viņa uzies. Nu jā, jā, makā stāv. Norīvējušās, varbūt. Nu jā. Varbūt vecas palikušas. Jā. Bet neko. Tas, kas grib dzīvot, dzīvo. Tās man ļoti priecē. Es jau varu parādīt manas mammas gredenus, ko viņa man tikko atveda. Un tā.
Un šitos auskarus man uzdāvināja mamma ar Agnesi. Faktiski Agnesi tos pirka mamma, jo tā nu, tā. Bet es teicu, biju klāt. Šitie mums ir stulpju sīpoliņi. Bet nu viņi tādi veci man bija. Bet apsicēt ķemīti. Bija zemes jāapsicēt. Redzēsim, vai izdzīvos. Kas tur no viņiem būs? Nu, es ceru, ka kartu pa ceļu to iekšā mums. Neko neredzu. Saules, rīt vai tā? Protams, ka būs. Skābumi viņš te. Tā skābumi, bet tu ēnā tagad esi. Nu, nekas būs. Tā ir nost, lai nav ēna, jā. Tas filmē. Nu, vēl, tas jau nopilnē. Tu vari apstāties pāri te. Nu, skaties, kā tu laisīs savu kartu pa vītu. Šito nelaistīs? Nu šito, tāpēc, ka viņš fotografēs. Nu labi, mīļam. Fotografēs, jā. Bet es nezinu, vai es trāpīju, neko neredzu. Trāpīju, trāpīju. Tiešām nezinu. Nu, burbuļo vēl. Pierakstīšu viņu. Reku, maz kukainis tomēr ir atpeldējis. Man te skrien apkārt. Jā? Uzfilmē kukaini. Neredz to. Kā viņš tur iekšā skraida? Nu, tas nav mums. Tas vismaz vidējams. Kusās. Kusīvas bija. Nu, pietiks. Paldies, mamucīti, par video. Nu, kusī. Paņem nos cepurīt, lai tev var ieraudzīt skaistulīt. O, tur viss būs ažgārniski, bet tu mūsu salīdz, ka vajag un viss. Nu, galvenais, ka tas operators bija faktiski ērna Ūzula. Nu, ne, tur daudz ditas. Ūzulas. Ar dažiem rietumus. Maniem fokusiem. Jā. Mūsu mīļā mammiņa. Vikingu dārzā. Vikingu pakalniņā. Jā. Kalts Vīkas. Svētzemēs. Jā, tie ļoti skaisti čivini mums. Bet kā tu pateici, tā viņi sakautrējās. Jā.